Čau visiem! Čau, draugi! Mēs esam Vācijā, izstādē. Intergeo. Izstādē, Esenā. Vakardien mēs izskraidījām pa to izstādī, pastīties, kas ir jauns. Īstenībā ļoti daudz jaunu, tādu interesantu. Daudz kas interesants, jā, tiešām. Daudz cilvēku. Šodien solās būt vēl vairāk. Un, no ko, mēs sāksim laikam iet. Parādīsim. Parādīsim, kādi jauni mums sagaida. Nu, ko ejam? Jā, mēs redzam, cik daudz cilvēku. Uzreiz ieiet iekšā ļoti daudz cilvēku. Jā, tas ir ļoti labi, jo tas Covid laiks laikam nedaudz ir beidzies, un tagad ir vieglāk tikt iekšā. 4 halles, pilnas 4 halles. Visi vadošie top ģeodēzisko instrumentu ražotāji. Jā. Un arī iesācēji arī šeit sastopam. Tad mēs sāksim ar mūsu stendu no Stoniks. Ļoti smuks, ļoti forši uztaisīts. Liels stends. Jā, liels, uzreiz pieejies. Tā kā ejam skatīties, kas viņam ir jauns. Sveiki! Jā, mēs jau filmējām. Work hard. Work hard. Pasaki, čau visiem. Čau! Viņš viss skaidrs tev. Nē, bet ir interesants lietas, ko parāda. Bet atkal, te ir ļoti labi tas, ka šogad tiešām atbraukuši tie, kam ir ko parādīt. Agrāk bija tā, ka brauc visi, mums ir prototipi uz prototipu, tu nezini, ko darīt. A ķīnieši dara tā, copy-paste un krāsa maina. Atpēc. Labi. Mēs kaut kur te būsim, ja kas, obligāti. Kolēģi no Latvijas no universitātes arī paigais prieks, ka viņi ieradās un skatās un katru gadu pēta, kas ir jauns. Tas ir forši. Tas ir labi, jā. Ar ko mēs sāksim? Ar skaneriem? Mēs sāksim ar 3D projektiem. Tas ir Stoniksam. Mūsu draugi no Grūzijas. Tieši izmanto šobrīd 3D skeneri. Jaunāko no Stoniks. Jā, jūs redzat. Sistēma palika vēl precīzāk. Viņam ir arī kameras. Viņš uzreiz taisa attēlu uzņemšanu. Jā, un viss notiek ātri un labi. Yes. How are you, my friend? Fine. And you? I'm good. So I'm good. It's a very good solution. Jā, viņš teica, ka tas ir ļoti labs risinājums. Keep working, okay? Jā, un mēs viņu starp citu redzam arī šeit stendā. Gribam pateikt bišķiņas priekšu, ka drīz mums arī parādīsies mūsu birojā šis skeneris, lai mēs varam jums parādīt kaut ko vairāk. Jā, parādīsim kaut ko vairāk. Paši pamēģināsim. Es jau teicu, jā, tur ir 3 kameras. Uzreiz tiek filmēt uz 3 pusēm, uz visām pusēm. Jā. Varētu pēc tam turpmāk nokrosot to punktu mākoni. Šeit arī SD karte, USB izēja. Bet arī, kas ir labs, tagad nāks arī jauno gadu, mums prezentēja, tas ir RTK modulis. Jūs varat viņu pieslēgt un uzreiz saņemt koordinātus. Jā, tikai te ir apakšā mēs redzam to kontrolpunktu mērīšanas. Kontrolpunktu mērīšanas tā kā plati, jā. Plāksne, jā. Plāksne, jā, kura jūs liekat iekšā. Bet arī būs RTK. Nākošais jaunums. X100. Jauns dizains. Protams, jauns dizains. Viņš ir bišķiņ lēnāks nekā iepriekšējais 150. Bet viņš ir mazāks un vieglāks. Jā, viņš ir mazāks, viņš ir vieglāks. X100 nozīmē, ka līdz 100 metriem. Un arī precizitāte viņam ir ļoti laba. Jā, tā kā sistēma ir ļoti līdzīga kā X150, ko mēs jau parādījām un stāstījām, ko jūs arī redzēsiet arī tālāk video. Un par viņu daudz stāstīt terestriālais skanerus, viņu noliek uz trīkāju un notiek mērīšana. Arī ātri. Ātrā mērīšana 45 sekundes laikā. Jā. Ļoti ātri. Nākošais produkts ir XVS 3D scanner VS Slam. Tas nozīmē, jūs redzat tur kamera. Kamera ir iekšā iebūvēts arī IMU sensors. Jūs staigājāt tā kā līdzīgi. Uzņemat attēlus. Jā, tā kā līdzīgi tā kā slamu, šitais ir tikai kamera. Jā. Tikai bildes un viss. Tikai attēlu. Un pēc tam jūs varat ielikt iekšā savu programmatūrā. Attēlu apstrādās Pixfordī pieņemsim. Un
uztaisīt tā kā 3D vizualizāciju no zemes. Nevis no drona, bet no zemes. Tā kā arī, ja ir kaut kur grūti piekļuvi objektam, jūs varat Varbūt mazāku veidu objektu, kur nav nepieciešams lidot, tad var izmantot šādu veidu risinājumu. Arī telpās, jā. Bet arī ir nepieciešams apgaismojums. Nu ko, ejam tālāk, pastīsimies, kā izskatās X100. X120 go. X120. Mēs redzam, kā viņš darbojās. Šeit, lūk, ir tā programmatūra. Mēs vienkārši uzspiežam start work. Un šādi te. Mums vajag paturēt viņu stilu. Stilu? Minūti, jā. Okay. Viņam jāpastāv minūti, lai viņš noskanē, jo viņam tagad ir inicializācija. Viņam ir tas, ka akumulātori atrodas rokturī. Jā, vairs nav vajadzīgs, pieņemsim, agrāk bija šodien. Nu, vēl papildus baterijas, jā, un tā. Jo viss reģistrējas iekšā. Jā. Tā ir, lūk, X100 skeneris. Lūk, uz šādām vieglām kājām. Mazs dizains, šeit ieliekams ir USB datu ierakstīšanai. Kā redzams, kāda ir atšķirība no X150. Baterija ir mazāka, ko es redzu. Var lādēt ar USB. Tā kā, lūk, arī kamera 360, tikai nepieciešams uzņemt vienu attēlu, lai arī veiktu krāsošanu. Pamēģināšu, ja? Nu, jā, krietni vieglāks nekā X150. Diezgan labi, jā. Tā kā, jā, 6 mm precizitāte. Noteikti ļoti labs, precīzs risinājums, ātrs, viegls. Tā kā. Making YouTube videos. Spying us. Yes. Hello. Are you spying us? We're just talking about it. You see, can you introduce yourself, please? No. No? Okay. How are you? I'm fine. Tā, nu tagad mēs redzam, skenēšana notiek ļoti vienkārši. Es redzu, kas notiek ekrānā. Es varu iet pa īstā. Man veidojas uzreiz punktu mākonis momentāli, es viņu redzu. Protams, viņš vēl nav nokrāstos, to vajag darīt ar programmatūru. So. Nekas. Tā, skatāmies, strādā, darbojas, zaļā podziņa deg. Ejam tālāk, kaut ko parādīšu vēl. Nāc. Jā. Lūk. Tas ir backpack risinājums. Jā, mēs viņu varam pārveidot, pārlikt un uzreiz ar somiņu, kā mēs redzam, arī šeit ir RTK modulis. Jā. Jā, šeit var pielikt klāt GNSS antenu augstākai precizitātei. Papildus. Nezinu, kas te ir papildus. Papildus var ielikt. Akumulātori. Jā, tad ir akumulātori var atrasties arī šeit somiņā aizmugurē, un tad jūs varat vienkārši staigāt, un slime jums visu izdarīs. Tā kā ļoti labs risinājums. Drīzumā arī pie mums. Jā. Nu ko, ejam parādīt. Iesim paskatīties varbūt jaunus GNSS, kas no Stonex šobrīd ir. Nāks ar jauno plati. Jā. Būs P20 no hemisfēra. Jā, bišķiņa atšķirīga no P40 iepriekšējais. Un jaunākā plate UM980 no 1408 kanāla. 1408 kanāla, jā. 1408. Ejam parādīsim tos GNSS. Vizuāli viņi neko neatšķirās, bet no kontrolieriem, protams, palika tas pats viss. S4H2, jā, SH42, S4H2. SH5A. SH5A. Šis ir SH5A ar podziņām.
Arī, ja kādam patīk pogas, droši pogā var strādāt. Kontrolieris ir Viegls. Ļoti vienkārši, ļoti viegls, jā, un plāns. Viņam arī kamera ir. Viss pilnībā klaviatūra ABCDE, nav kvertība, bet parastā. Tālāk UT12, jā, un UT12 ir skaidrs, mazā planštīte. Nu, GNSS, protams, jaunāks plats nāks tagad. Dizaina ziņā nekas nemainās. Standarti, kas vienmēr bija pieejami, tie arī tagad ir. Dizaina nekas nemainās, te mainās tikai un vienīgi nosaukums un iekšā plata. Nāks plusiņš. Plusiņš. 900 plus. Jā, šeit. Agrāk bija 900, tagad 900 plus un tā tālāk. Vēl no kontrolieriem grib parādīt ar vienu lielo UT30. Lūk, viņš ir lielāks. Izšķirspēja viņam ir ekrāna tieši tāda pati kā UT12. Tā kā tas arī. Priekš kam? Kam gaumas lieta var būt? Gaumas lieta. Jā, protams, 580. 580. arī nāks atjaunināts. Viņš būs ar atkal jaunu plati, viņam būs lielāks iespējas vairāks, bet par to mēs pastāstīsim kaut kad vēlāk, kad mēs tiešām saņemsim viņu. Ejam tālāk. Protams, saucamie flagmani, jā, 990. un 980. Ļoti labs risinājums, 980. Mēs ar tāstiem, ka plāns risinājums. Cik viņš vēl? Nu, 15 km. 15 km jau var saņemt korekcijas. Labi, ejam tālāk. Tālāk ir tahimetri. Īstenībā kaut kas jauns, jo mēs... Kaut kas tiešām jauns, jā. Jā, jo mēs tiešām līdz šim nezinājām, ka Stoniks attīstīs modeli klāstu. Viņam parādījās 2 jaunie roboti. Un viena jauna tatols. Viena jauna stacija. Jauna stacija. Visi ir uz Androida. Visiem būs Cube programmatūra. Sāksim laikam ar to labāko, kas šobrīd ir. Tas ir 0,5 sekundes precizitāte. 0,5 sekundi. Ļoti klus. To vispār viņu nevar dzirdēt. Čau! Mēs redzam, kolēģis arī no Latvijas ir atbraukuši. Čau! Čau! Ivars un Juris no Delta kompānijas. Bieži sastopām arī mūsu birojā. Čau atpakaļ. Jā, mēs tagad esam pie tahimetriem. Marko, is this robotic station? No, Okay. mechanical. That's robotic. Tas ir mehāniskais tahimetrs. Marko, is this robotic station? Un šitais ir robotizēta stacija. And this one also robotic. Tad 2 robotiskie instrumenti, plus viena totāla stacija, tahimetrs. Redzam, ekrāns, liels ekrāns, ļoti ērts. Šeit mēs redzam, kā grozās, griežās. Nē, kā? Šeit mēs redzam. Šeit mēs redzam. Tā, šeit mēs redzam R180. R180, jā, mēs vēl modeļus Šis ir vislabākais, kas būs pieejams. 0,5 mm precizitāte, arī milimetru precizitāte pieejama. Nevis 0,5 mm, bet sekundes. Sekundes. Atvainojos. 0,5 sekundes un 1 sekundi. 2 ekrāni. Iekšā Androids. Jā, un arī bezgalīgas skrūves, pieslēgt skrūves. Jā, nav tā kā šitam, pieņemsim, ir pieslēgt skrūves, mēs varam norientēt viņu, tā kā tur, kur nepieciešams pieslēgt, un tāpēc tam precīzi uzvizēt uz prizmu vai uz objektu, kur mums vajag uzmērīt. Ļoti kluss, ļoti ātrs, varbūt pienākt tuvāk. Varbūt var pienākt tuvāk, es varbūt var izdarīt tā, ka iedošu savu mikrofonu. Jā, varbūt pielikt klāt, lai dzirdētu, ka skaņas praktiski nav. Jā. Un nevis praktiski skaņas vienkārši nav. Vienkārši nav skaņas. Jā. Marko, what kind of motors inside of this unit? You don't know. No magnetic, it's mechanic? At least it's mechanical or hybrid or... I don't know that there are no GLs. That is like GLs. What is GS? Okay, it's like a disc. Yeah.
without this. Direct. Ok. Tad šeit ir uzstādīts tiešais motors. Direct motor, jā, tas nav tā kā zobratiņām. Zobratiņi ir šitam, un te nav zobratiņi. Tāpēc viņš ir tik kluss. Tāpēc arī tik augsts precizitāte. Gaidīsim arī mūsu plauktos, gaidīsim mūsu veikalā. Lai mēs varētu arī varbūt sīkāk iztestēt. Jā. Iztestēt, parādīt, uz ko viņš reāli ir spējīgs. Nu, Pagaidām paliek interesanti. Jaunums no nākošais varētu būt machine control. Redzam te darbība ar ekskavātoru. Šie sensori mums ir uzstādāmi, protams, uz kausa un uz strēles. Un programma ļoti labi parāda. Ja es tagad ņemu, redzēt, kas notiek. Jūs redzat, vai jūs dziļāk rokat, vai arī esat attiecīgi izvēlētajā augstumā, kas jums nepieciešams. Lūk. Redzam šeit augstumu. Iespējams arī izvēlēties dažādus kausus, arī iespējams iestatīt kādu slīpumu, vēlēties norakt. Principā tas ir izcinājums. To izskatās ļoti interesants. Var izmantot arī ne tikai ekskavātoriem, bet arī greideriem. Greidera sistēma arī ir. Klāsts arī ar buldozeriem. Jā, ļoti liels ir klāsts. Traktoru, buldozeru veidu klāsts, modeļas klāsts, ko var saslēgt ar šo iekārtu. Tad vēl ir šeit video parādās, mēs varam redzēt, cik precīzi mēs varam uzstādīt, pieņemsim, kādu no stabus ielikt, jā. Un šeit, jā, tā sistēma, protams, divas Genesis antenas, lai precīzāk norādītu jūsu vietu. Darbība ļoti vienkārša. Lūk, redzam šeit novirzi. Šeit rāda vai uz leju, vai uz augšu, vai kreisi, vai pa labi. Lai precīzāk ieliktu attiecīgā vietā jūsu vēlamo elementu. Ejam otrā puse ir vienkāršāka sistēma. Šis būs greideriem un to, ko mēs rādījām. Pieņemsim, man ir nepieciešams greiders. Es izvēlos un sensori atkal saslēdzas. Lūk, kreisai un labai pusē rāda, cik jūs esat norakuši slīpumu, lai jūs varētu vienmērīgi greiderēt. Jā, lūk, risinājumi arī ļoti daudz. Tonis ir prezentējis šogad ļoti daudz jaunumu. 3D skeneri jaunie. Robotizēta tahimetri. 2 robotizēta tahimetri. Tas arī ļoti interesanti. Tātad 3D machine control. Jā, mašīnas kontrols sistēmas, jā. Ir pastrādājuši. Šogad ir, mēs redzam, ļoti labi un interesanti. Ļoti liels skaists stends. Jūs varat pastīties arī šobrīd, kā strādā tā kamera. Jā, mēs paņemsim pauzīt pagaidām. Jā.
tell me more about this? Yes, this is a 3D model of a pipe, underground pipe. So thanks to this system, you can see where they are with centimeter accuracy. Okay. And you can get GPS point on the real ground, on the reality, but also on the virtual object. Yeah. So you can put this pointer on the virtual object and take the points. Yeah. Here you can see all the points Yeah. with a solution. Okay. In this case, fix the name, the elevation, and the difference in elevation between these points and start point, the base point when you open the project. Yeah. In meter, of course. Okay. All these options are customizable. For example, the shadows or the possibility to see the underground part of the object from this window. You can also do distance and angles measurement, and also scan. There are two versions of scans. Okay. The base version is this one. You're just creating like mesh, okay? Yes. And the result in this case is a triangulation file in a DXF format, red point clouds. Okay. That you can see soon in real time here. You can also do a texture like this. Yeah. The time of this process depends on the dimension, the number of the points, but you can change the parameters if you want to reach a better result. Yeah. Of course, in that case, it will take more time. Subject where you want. Okay. And if you open a previous scan, for example, I don't know, this one, of this, and the scan. So you can back in the same place, scan previous, yes, and extend the scan. Okay. Because the software recognize the original scan. Yeah. You do like this. Okay. Scan since. So this, as you can see, the previous scan. Yeah. You can scan more. Now, if I start the scan, I can extend. So it will start just from the boundaries. From the, okay. And now you have the totally result. That's nice. Tātad, lūk, Cube Vision, jauns 3D risinājums no Stonex. Lūk, redzams, mums ir planšete, tad ir pielikts klāt S580, lai varētu mērīt RTK režīmā ar 2 cm precizitāti. Ko mēs šeit darām? Tad, lūk, mēs varam, es tagad piemērīšu, varbūt sadāk šādi. Lūk, es tagad piemērīšu punktu. Un šīs punkts man ir ar RTK precizitāti ar 2 cm. Un tā jūs varat šādā veidā mērīt punktus. Attiecīgi, kā arī var ievietot DXF failus un pēc tam visu redzēt šeit planšetē reāli, kā dzīvē izskatās. Tā kā, pieksim, lūk, es parādīšu. Lūk, redzams, šeit ir truba, kas ir ievietots tas DXF fails, un viņš ir koordinēts, un jūs redzat reāli dzīvē, kur atrodas. Jūs viņu varat marķēt. Jūs varat marķēt, tā pamēģināšu. Jā, lūk, es esmu nomarķējis. Šeit augšā man rādās precizitāte un viss tas pārējais. Tādas, lūk, ir iespējas, kā arī mēs šeit varam arī taisīt 3D mešus.
mēs varam taisīt arī skenējumus. Ja, protams, jums ir pilnā veidkoļa, bāzes versija jums nav pieejams šīs skenēšanas, tā arī attiecīgi varat uzreiz noskenēt jūsu objektu un pēc tam visu to parādīt tālāk. Lūk, tāds man šķiet ļoti labs risinājums, ja nepieciešams strādāt ir ar komunikāciju izspraušanu, skatīties, kur ir, un to visu piefiksēt dabā. Ļoti labs risinājums ir tāpēc, ka jūs reāli varat piemērīt punktu, neliekot štoku. Attiecīgi punkts, kas jums rādās šeit planšetē, tur arī jūs piemērīsiet to koordinātu ar 2 cm precizē. Tā kā lūk šāds te veida risinājums. Lūk tā. Šodien būs partija. Jā, balīt, itāļu balīt. Itāļu balīt šeit pie Stoniksā. Jā, bet Stoniks šogad ir ļoti labi tā pārsteidz. Ļoti daudz kas jauns, daudz kas uzlabots. Ar jauniem produktiem 3D, tās stācijas, robotizētais tahimetrs. Jā. Redzam, kā mainās reāli tā mērniecība, kad geodēzija mainās, varbūt ne. Drīzāk mērniecības darbi, izcinājumi. Vairāk tagad iet tomēr uz 3D. 3D, jā. Jā. Kas jau... Ja mēs runājam par kaut kādu klasisko mērniecības, viņi ir, jā, protams, viņi GNSS robotizētais tahimetrs, bet mēs redzam, ka tomēr tālis pēc tehnoloģijas viņas attīstās un attīstās. Šobrīd ir galvenais, lai tas viss strādā, lai īstenībā cilvēki varētu to izmantot mērnieku savam lai visi pielieto to un tiešām viss strādāt ar 3D. Jā. Programmatūras klāsts arī šeit ir daudz. Mēs redzam, izstāde arī piedāvā tagad visādus dažādus risinājumus, ko apstrādāt, ko darboties. Čau. Tā ir kafija.